Man jau. Sveicināti, darbie Latvijas tautas kanāla skatītāji. Šobrīd atkal pieslēdzamies tiešraidē. Esam uz sarunu aicinājuši Aināru Kadišu, kurš arī ir atbraucis šodien atbalstīt šo ģimeni, un kurš arī savā dzīvē ir saskāries ar smagiem notikumiem un zin, ko nozīmē pazaudēt divus dēlus. Sveiks, Aināra! Sveicināts! Kas par? Tavs redzējums par šo situāciju, kādēļ tu esi šodien šeit? Šī situācija nav nejauša, nekas nav nejauša. Es domāju, ka tas ir vairāk slāņi šai situācijai. Viens ir tas, ka šī situācija mobilizē cilvēkus, vecākus, kaut kādā veidā izgaismo to, kas mūs sagaida, ja mēs klusēsim, ja mēs necīnīsimies par savu bērnu tiesībām un par saviem bērniem. Šī ir, varbūt, arī agrāk bija tādas situācijas, bet šī ir izskanējusi ļoti skaļi. Tas nozīmē, ka tā var kļūt par ļoti labu precedentu. Tā var kļūt par precedentu, kā var aplauž zobus pret mūsu bērniem. Bērni ir neaizsargāti. Bērni ir absolūtā vecāku varā. Un viņiem nav neviena, kam viņi rūpētu vairāk kā viņu vecāki. Šī liekulīgā rūpe, kad kaut kādas saucamās valsts institūcijas it kā rūpējas un sargā bērnus un tā tālāk, patiesībā tas tur tā aža kājliena ārā ļoti redzami. Patiesībā es esmu saskāries ar bāriņties darbu un ļoti negatīvā, teiksim, ļoti kritiski to vērtēju. Kā tu teici, es esmu kādreiz savu laiku, varbūt būdams vēl ilūzijās, pat vērsties pie viņiem pēc palīdzības, kad es redzēju, ka man bērni ir apdraudēti un tieši no kaut kādu valsts institūciju puses un no kaut kādu cilvēku puses un vērsos pēc palīdzības. Un ko es pretī saņēmu? Tā bija kaut kāda smīkņāšana, kaut kāda absolūta neieinteresētība. Un tad, kad man jau otrais dēls aizgāja, man nervi neturēju. Es viņiem zvanīju. Un teicu, es taču jums teicu. Bet, protams, kā parasti, tas ir tik lūdzums. Neviens, viņi var vienkārši augstprātīgi ignorēt. Un es gribu teikt to, nesanāk nekas. Mazliet atpūties, smagi par to ir runāt. Sanit, kamēr Kadiš sakārto savu emociju, tas ir smagi, jā, protams. Sanita ir blakus bijusi 24/7 un zina šīs ģimenes stāstu un ir iedziļinājusies. Ko tu vari pastāstīt mums? Es varu pateikt, ka es esmu laikam cilvēks, kurš vislabāk ir redzējis Annas asaras, negulētas naktis, milzīgās bēdas sakarā ar dēliņa aiziešanu. Es tiešām, viņa varbūt uz kamerām izskatās mierīgi un savākusies, bet es zinu, cik tā ir milzīga sāpa šai mātei, kurai bērni dzīvē nozīmēja visu. Viņa savu bērnu dēļ ir gatava uz pilnīgi visu. Tas ir cilvēks, kas ieslīdz galam. Viņa ir arī tāds kaprāļa rūdījums. Viņa ir bijusi zemesardzē, viņa ir ļoti savas valsts patriots, milzīgs. Nekur viņa beigt netaisās, viņa vēlas izmainīt esošo situāciju, kas ir valstī. Un īstenībā šī māte cīnās par visiem Latvijas bērniem, visu vecāku vārdā. Jo tas, ko šobrīd grib, ko mēs redzam, kas notiek, ka grib ieviest obligāto potēšanu, un tas attieksies pilnīgi uz visiem. Un tā kā izdarīja ar šo ģimeni, tas var notikt ar jebkuru ģimeni. Un šī lielā arī sabiedrības rezonanse, kas šobrīd ir sabiedrībā, tas liecina, ka tomēr nav visi vecāki gatavi savus bērnus obligātā kārtā ļaut nopotēt. Un es domāju, tas Anna cīnās arī šo vecāku vārdā.
un viņa ir liels malacis, viņa ir tiešām ļoti dziļa tēmā iekšā, visā iedziļinās. Es redzu viņas negulētās naktis, es redzu, kā viņa no stresa no rīta skrien grosu, 6:00 no rīta viņai jau nemiers ir, viņa mājās nervozē, nu, pie manis dzīvodam. Jā. Es to visu redzu, un ka cilvēks visu laiku tiešām maksimāli visu dara, lai atgūtu savus bērnus, iet uz sadarbību ar iestādēm, ar psihologiem. Un īstenībā sistēma, šī nejēdzīgā sistēma dara visu iespējamo, lai viņai nebūtu iespējas ar saviem bērniem vispār tikties. Jo tad viņai vienlaicīgi jābūt Madonā, tad viņai jābūt ērgļos, tad viņai uz vienu minūtu vismaz jābūt manā adrese Rīgā, kur viņu tā kā krimināla procesa ietvaros, viņam tā kā pienākums atrādīties, nu, laikam, pārbaut kaut kāds ar tā. Tā bērnu atņem, nu, bērnu aizvešam prom notika tajad jūsu dzīves vietā, ja, pie jums tad viņa bija aizbraukus? Nē, viņa bija aizbraukus pie juristes, kur arī domāja nākamā dienā sakārtot tos jautājumus, jo savā dzīves vietā viņa apzinās, ka viņa nevar ierasties, jo ir, nu, vēl nebija mājas savest kārtībā. Būtībā sistēma dara visu iespējamo, lai viņai nebūtu iespējas pat tikties slimnīcā šobrīd ar bērniem, jo tā ir tikai viena noteikta stunda personālā nu, uzraudzībā, jā, un tas ir no 12 līdz 1. Bet es saku paralēli, viņai visur jābūt, visur vienlaicīgi. Tiek darīts viss iespējamais, lai šo ģimeni sašķeltu. Bet meitenes bērni ir veselas, dzīves priecīgas, un es kāpēc viņām liek gulēt gultā, ja? Un viņas grib mājās, viņas ilgojās, viņas raud, viņas grib uz mājām pie mammas un tēta. Un šī nav bāriņu ģimene, šī ir pilnvērtīga ģimene, kuri ļoti mīl savus bērnus, savu valsti. Un es ļoti ceru, ka lēmums šodien tiks pieņemts par labu ģimenē, jo tas ir man acīm redzam, ka tā tam jābūt. Es pat nepieļauju domu, ka tas tā varētu nebūt. Paldies. Visi kārtībā. Nav vispār te pa ko atvainoties. Nu jā, nu tad varam turpināt, jā. Jā, nu es atvainojos par savu tādu, varbūt emocionālu vājumu brīdi, bet kad lietas skat bērns, tad, nu tad ir kā ir. Nu lūk, tā tad šī ir izgaismojas tas, ka faktiski ir sācies kaut kāds karš. Uz mūsu bērniem piesaka tiesības saucamās valsts iestādes un institūcijas un faktiski tas, ko Sanita sauc par sistēmu. Jā, tā ir vesela sistēma. Sistēmas darbinieki, viss, kas viņiem interesē, tie ir viņu krēsli un atalgojums. Tas ir viss. Es starp viņiem neesmu sastaps redzējis nevienu, kam patiesi rūpēt bērnu likteņu un viņu intereses. Un no otras puses ir vecāki, kuri, kā es iepriekš minēju, nav uz pasaules, starp, nu, ja tagad ir 7 miljārdi iedzīvotāji, nav neviena, kuram rūpēt tā bērna liktenis vairāk, kā viņa teica vai viņa mamma. Un tādēļ, faktiski ģimene, tas ir vienīgais veids, kā bērns var harmoniski augt, attīstīties un izaugt par veseliski bagāti, pilnvērtīgi cilvēku. Redzam, ka notiek karš. Sācies ir karš. Karš sākās varbūt jau agrāk, bet eskalējās jau 20. Gadā, kad būtībā dažādas institūcijas un tā tālāk, dažādi apsargi un viss sāka noteikt ne tikai mūsu, teiksim, kā mums izskatīties, kādas mums apģērbs nesāt uz sejas vai kādas mums vielas laist ķermenī, bet arī par mūsu bērniem. Un tas ir pat daudz bīstamāk nekā pieaugušais vēl sevi spēja aizsargāt. Nu, šīnī gadījumā pat mēs runājam, protams, ne jau bērniem atņem vecākus, bet vecākiem atņem bērnus. Bet arī otrādi apgriežot, nu tātad bērniem atņem vecākus. Un tas, manuprāt, ir milzīgs noziegums, kurš nevarētu atstāt, nedrīkstētu atstāt vienalzīgi nevienu. Neatkarīgi no tā, vai viņam ir bērni, vai viņam nav bērni, jo jebkuram normālam cilvēkam ir instinkts aizsargāt vājāku, mazāku, nu, tajā skaitā, protams, bērnus, ja, vispirmām kārtām, nevis tajā skaitā, bet pirmām kārtām. Un pat laiki mainījušies un, diemžēl, tikumi nemainās, bet, nu, teiksim, cilvēki mainās, ja, un es esmu pietiekoši pazīvojis uz šīs pasaules, lai atcerētos to, ka bija kādreiz laiki, kad bērnu pāri darītājs lika cietumā, bet viņiem bija ļoti mazas izriedzes iznākt ārā, jo pat skarbie
Kriminālās pasaules likumi nepieļāva bērniem darīt pāri. Tagad tas dažreiz notiek publiski, demonstratīvi un ciniski. Aizbildinoties ar bezgalā, ar visu kaut ko, vai tās būtu tur medicīnas kaut kādas rūpes, vai tās ir sociālas, vai tās ir ekonomiskas vienalga. Ja? Bet kāds grib noteikt, kāds grib tad uzurpēt šo. Es negribu teikt, ka vecākiem ir vara, bet tā ir atbildība. Jā, viņiem ir vara lemt, ja, ko bērnam darīt, kā viņam, vai viņam, piemēram, šī gadījumā, vai viņam ir vajadzīgs tas vakcīns, vai tas iegūms būs lielāks nekā potenciālie zaudējumi, ja, un tā tālāk. Protams, ka bērns to nevar lemt. Tādēļ bērnam ir vecāki, jo bērni jau nedzimst mēģinēs. Paldies Dievam pagaidām. Pagaidām bērni dzimst ģimenēs, un viņiem ir ideālā gadījumā, viņiem ir tētis un mamma. Un viņiem ir, ja tas nav klai, antisociāli kaut kādi, nu, kaut kādi degradēti, nu, tā gadās, bet tas ir ārkārtīgi reti, un tā tiešām varētu varbūt iejaukties. Bet ne šī gadījumā, cik es esmu redzējis ekrānos, es dzīvē neesmu sastaps Lauri un Annu, bet es ekrānos esmu redzējis, un man nav nekādu šaubu, kā viņi ir lieliski vecāki, un tādēļ, es domāju, jākonsolidēs visai sabiedrībai, lai nepieļaut šo šausmīgo noziegumu. Tas ir precedents, jā, jo, nu, un atcerēsimies to, es varbūt smalki neatceros, kā tur bija, bet bija tā, ka viņi atnāca tur pēc viena kaimiņa, neviens nekā neteica, viņi atnāca pēc otra, neviens nekā neteica, viņi atnāca trešā, akal neviens nekā neteica, un tad viņi atnāca pēc tevis, un vairs nebija kam par tevi iestāties. Tādēļ, es domāju, mēs nedrīkstam šo nokavēt, jā, lai un ierosim, nu, gribu iedvesmot katru, nepieļaujiet šādas bērnu un viņu vecāku, tas kliedzošs, vispār cilvēka tiesība pārkāpums, jā, jo ne ar ko labi, ja mēs pievēršam uz to acis, ne ar ko labi, tas nevar beigties, tas attīstīsies, un, nu, un kā teicu, tas būs precedents, un precedentiem ir tieksme turpināties. Jā, tā kā apmēram īsumā paldies. Paldies, Aina. Jā, ar to jau visams ir precedents. Ja izdosies šoreiz, tad vairs, nu, tad būs daudz grūtāk un smagāk. Paldies, un tiksimies pēc kāda brīža. Tiesas sēde joprojām turpinās. Uz tikšanos jau nākšu ietiešēdē.